Re! Viss ēters ir te! Vērtējot Latvijas zinātnieku sasniegumus, gada nogalē kļuva zināmi izcilākie no tiem. Konkurss notiek jau 20. Gadu, un šoreiz starp 42 iesniegtajiem darbiem Latvijas Zinātņu akadēmija īpaši izceļ 11 uzvarētājus. Kas tad ir aizejošā gada nozīmīgākais zinātnē? Par to vairāk Audita Kremberga. Zinātnes jomā paveiktais tiek vērtēts divās pamatkategorijās – teorētiskajā zinātnē un lietišķajā. Un visvairāk izcilo sasniegumu šogad ir bijis tieši lietišķās zinātnes daļā. Pirmo reizi Baltijā no lietotām autoriepām ir radīti augsti modificēti bitumenu un asfaltbetona sastāvi, jau ieklāti eksperimentālā autoceļa posmā. Izstrādāts inovatīvs, izcili ātrdarbīgs termoelektrisks starojums sensors, kas padarīs drošākas un efektīvākas manipulācijas lazerķirurģijā. Radīta metode vakcīnu dizainu uzlabošanai, pārbaudot, kā antigēni iedarbojas uz vīrusveidīgām daļiņām. Veikti elektrosintēzes pētījumi, kas paver ceļu augstvērtīgu vielu iegūšanai un samazina izmaksas un kaitīgo ietekmi uz vidi. Plastmasas aizvietošanai atrasts veids, kā biomasas atkritumus pārveidot ilgtspējīgos bioplastmasas produktos. Pirmo reizi zinātnes vēsturē izpētīta noturīgo organisko piesārņotāju sastopamība Baltijas jūras reģiona apkārtējās vides objektos un pārtikas produktos. Piedāvātas jaunas tehnoloģijas un ekonomiski pamatot risinājumi vietējās lobarības ražošanai cūkopībām. Sanita Zute un viņas zinātnieku komanda pētīja sojas audzēšanas iespējas Latvijā. Tas secinājums ir tāds, ka mēs varam izaudzēt soju, un tas lielākais prieks mums ir par to, ka arī kvalitātes rādītāji, kas ir analizēti, viņi ir tiešām ļoti līdzvērtīgi un dažos rādītājos pat labāki nekā tai produkcijai, ko mēs Latvijā ievedām. Un tas ir tāds pozitīvais stāsts un tāds stimuls domāt tālāk un meklēt risinājumus. Idejas autori ir bijuši paši lauksaimnieki un tagad priecājas, ka labi sanāk ne tikai lobarībai, bet arī pārtikai, piemēram, sojas eļļa. Es esmu tas viens no tiem cilvēkiem, kas uzskata, kāpēc mēs šeit nevaram saražot to, kas mums zemi var iedot. Kāpēc mums jāpērk no citas valsts, jāved no Amerika, Argentīna, Brazīlija un visur kur, ka mēs paši to varam saražot. Nu, šeit ir redzami mūsu lauki, kur mēs audzējam soju. Protams, soja tur auga vasarā, tagad zem sniega. Zemi atpūš līdz pavasarim. Tikmēr kūtī darba rezultātus novērtē saimniecības lopiņi. Es domāju, ka viņiem ļoti patīk. Viņi aug apgriezdamies un asts arī ir redzenos. Un gaļa ir garšīga un galvenais manā uztverē, ka tur nav nekas, tajās cūkās nav ģenētiski modificētas dots, līdz ar to tā gaļa, man liekas, ir tīrāka. Un turpinot par zinātnieku labo veikumu šogada no lietišķās zinātnes pāriem uz teorētisko un tur visvairāk izcilo sasniegumu, šogad ir bijis humanitāro un sociālo zinātņu jomā, bet ne tikai. Ir veikta viedo materiāla pētniecība, kas tālāk ļaus iegūtos datus izmantot praktiskiem risinājumiem un attīstīt jauno elektronikas jomu spintroniku. Ir izdota Latvijas arheoloģijas rokasgrāmata, kas Baltijas austrumu reģionā ir pirmā enciklopēdija par arheoloģiju. Bibliogrāfiski rekonstruēts un padziļināti izpētīts pirms 400 gadiem uz Zviedriju aizvestājas Rīgas jezuītu kolēģijas bibliotekas krājums. Pirmo reizi Latvijā tapis apjomīgs pētījums par patiesību un meliem, lūkojoties no filozofijas skatu punkta. Vai piedzīvojam patiesības beigas, jautā autors, secinot, ka patiesības inflācija ir šī laikmeta zīme, kad ikdienā redzam, kā patiesība devalvējas. Cilvēki nepamiršanot teiks, ka nu, katram jau sava patiesība, un tad mēs viņam sāk domāt, nu, bet vai tā tiešām varētu būt, vai mēs tiešām sāksim domāt par, ka katram sava patiesība attiecībā uz to, kā likumus saprast, kā saimniecisko dzīvi vadīt, vai tiešām mēs gribam pilnīgi, ka katram ir sava patiesība šajās jomās, nu, diezin vai. Mans vēlējums jaunajā gadā nu, ņemt vērā, ka nu, pat ja dažreiz gadās samēloties, dažreiz patiesība aizmirstās, nu, tomēr paturēt prātā, nu, ka tā ir tomēr ļoti noderīga padarīšana. Nu, vajag to patiesību arī cienīt. Audita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.